Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr pabalstu pirmās grupas invalīdiem vēl tikai plāno palielināt. Pirmās grupas invalīdi no bērnības ir kopti mājas apstākļos, un viņu saņemtais pabalsts pašlaik balansē uz izdzīvošanas robežas. Labklājības ministrija nelielas izmaiņas gan sola, taču arī nevar paredzēt, kad tās gaidāmas. Pat laban valstī ir ap 3000 šādu cilvēku ar pirmās grupas invaliditāti, kuri no bērnības ir pavadījuši mājās, nav strādājuši, ir bijuši kopjami un ir ar smagiem kustību vai garīgās attīstības traucējumiem. Šobrīd viņiem ir valsts sociālā nodrošinājuma pabalsts 247,52 €. Gandrīz nevaru tikt galā ar visam reikinam, ar visu par šitiem naudam. Tatjana saņem valsts nodrošinājuma pabalstu 198 € apmērā, kā arī 213 € kopšanas pabalstu, kas būtu jāmaksā viņas kopējam. Par tie 213 € man jāpērk higiēnas preces, man jāpērk zāles un arī jāmeklē cilvēku, kurš mani aprūpē. Un viņam jāmaksā un par šo naudu nevar nesamaksāt cilvēkam, ne nopirkt visu, ko vajag, tāpēc kaut kam mēģinu ekonomēt, kaut ko nopirkt, kaut ko izdzīvot bez kaut kādam higiēna precim, kuras man obligāti vajag, vai zāles dalēt uz pusam dzert. Tāpēc, ka nevar visus nopirkt. Ar 247 € valsts sociālā nodrošinājuma pabalstu un kopšanas pabalstu jāsadz ikdienas izdevuma arī mužīgā bērna Ilzes mammai Dzintrai. Viņa saka labi, ka vēl ir vismaz pašas pensija. 46 gadus ir Ilzīte man. Te ir tāda, kā saka, visa mana dzīve arī ir pagājusi rūpējoties par viņu. Arī Dzintra teica, ka par 300 € mēnesī kopēji neatrast. Tas jādara ģimenes pašu spēkiem. Grūtāk tām mammām, kurām vēl ir jāstrādā. Ikdienas izdevumi tiek plānoti rūpīgi. Daudz naudas aiziet Ilzes ārstēšanās izdevumos. Ļoti lielas problēmas ir bijušas ar zobiņiem. Tur viena reize, nesāp vairākšus, nesāp saķīt. Tur viena reize mums pat izmaksājusi ir 600 pāri. Labklājības ministrijā teica, ka šim jautājumam jau pievērsās šovasar un pabalstu plānots palielināt. Ir sagatavots un iesniegts tā saucamajā 2023. Gada budžeta paketē visi nepieciešamie grozījumi, lai šo te, teiksim, naudiņu palielinātu. Mēs kā labklājības ministrija to esam izdarījuši, dokumenti ir sagatavoti un tagad gaidām, kāds būs tas politiskais lēmums. Jādzīmē, ka plānoto valsts sociālā nodrošinājuma pabalstu minētajai invalīdu grupai ir plānots palielināt vien līdz 285,74 €. Vairāk pašlaik ministrija nevar piedāvāt. Tikai caur to, ka mēs pašas mammas, ja, rūpējamies un meklējam kādas izejas valdībā, ar nagiem skrāpējamies tur, vai ne, gar durvīm visām, ir kaut kas panākts, bet ļoti maz. Nav arī zināms, kad lēmumu valdībā varētu izskatīt. Visticamāk, tas būs jaunās valdības uzdevums, lemjot par nākamā gada budžetu. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.